Nu, mēs arī skatījām digitālā centra darbību aizdītajā gadā un arī 19. Gadā. Es varbūt mazliet pastāstīšu, jo tāds iestāde kā digitālais centrs, tā ir pašvaldības iestāde. Ja nemaldos, drīz būs 20 gadi kopš mēs viņus izveidojām. Kādreizējā muzeja ēkā viņi atrodas. Viņu uzdevums ir nodrošināt nu, tādu digitalizācijas, jeb IT, nu, ne, digitalizācijas procesa sekmīgu attīstību pirmkārt pašvaldībā, otrkārt apmācīt digitālām prasmēm visa vecuma Ventspils pilsētas iedzīvotājs īpašu uzsvaru. Sākotnējā laikā bija uz senioriem, tagad galvenais uzsvars ir uz bērniem. Tad viņi uztur visu IKT infrastruktūru, sākot ar gaismas kabeļiem, ko mēs esam izbūvējuši, beidzot ar serveriem un tam līdzīgi. Un, nu, un viņi veic arī atbalsta dienesta funkciju, ja kādam kaut kas neiet, tad viņi ir tie, kas palīdz novērst, iziet no situācijas. Nu, un mums ir apstiprināta IKT stratēģija, viņi arī atbildīgi par šīs IKT stratēģijas realizāciju. Nu, runājot par šo te apmācībām iedzīvotājiem un izmantošanas iespējām, tad 12 datorizētas vietas ir digitālā centrā un 12 pārmenes bibliotekā, ko viņi apsaimnieko. Nu, attiecīgi tur bezvada internets, veids biroja pakalpojums, konsultācijas un tam līdzīgi, tālāk. Nu, piemēram, 2018. Gadā viņi apmācīja 2500 iedzīvotājus dažādām digitālām prasmēm. Populārākās bija izklāja lapas, digitālais foto un video apstrādi, datorgrafika, datorizētā rasēšana. Nu, un arī četras programmas realizētas ar Eiropas Savienības atbalstu. Nu, un tad ļoti plašs darba apjoms ir saistībā digitālās prasmes skolēniem un pedagogiem. Mēs šo programmu veicam no 15. Gada, arī 19. Gadā mēs turpināsim. Tika aptverti no 1. Līdz 12. Klasē visi skolēni, attiecīgi arī pedagogi. Mācības notiek bez maksas. Nu, un, ja nemaldos, no pagājušā gada sāka arī pārmentā, lai nebūtu jābraukā. Nu, notiek vasaras, ziemas un pavasara IT skolas. Tā? Nu, tā izskatās darba grafiks, redzat, pirmdien, otrdien, trešdien, ceturtdien, piekdien. Un, kā sāk no 14.15, tā beidzas 19.45. Redzat? Laiki līdz 18. Ir pilnīgi gandrīz 100%, viens lodziņš tikai ir. Nu, un arī vakara stundās arī ir stingri aizņemts. Un bez tam arī trešdien, ceturtdien ir līdz tiem diviem, un otrdien ir arī pēc 7. Nu, tāds ir liels, un arī pārventā, redzat, te ir tās aktivitātes. Nu, varēs tie, kas digitāli skatās, varēs apkarēt un paskatīties, ja, kā tas viss izskatās. Labi, tālāk. Nu, digitālās prasmes skolēniem un pedagogiem, te ir pa mācību gadiem. Nu, un te ir redzams, cik daudz ir apmācības, attiecīgi bijušas pa dažādiem darbības aktivitāšu virzieniem. Nu, došiem pēdējiem šī gadas mācību gads, jūs redzat datoru zinību pamati, datoru grafikas un datoru animācija, digitālais foto un video, digitālā mājturība, programmēšanas pamati, datoru zinības pirmai klasē, prāta spēles, mājaslapa izveide un programmēšana. Tad ir trīs dimensiju datoru grafikas pamati, mājaslapa un mobīlu aplikāciju dizains, robotika, dronu skola, digitālā inženieru laboratorija, digitālā vizuālā māksla, Java programmēšana, datorsistēma administrēšana, Minikraft skola, angļu valoda digitāli, tehnoloģijas lietpratējiem, programmatūras un datu uzlādēšana un IKT infrastruktūras plānošana. Nu, lūk.
kopā pulciņu skaits tātad 21 un kopā 700 cilvēki. Un tas ir pastāvīgs nodarbības, tas nav vienreizējs, ja, tas ir cauri mācību gadu. Plus vēl tās digitālās skoliņas tātad vasara, ziemā un pavasarī, brīvlaikos lielajos. Tā, tālāk. Nu, tad runāju, kas ir jauns, tad minikraft skolu un angļu valodu digitāli šajā mācību gadā. Jā, un grupu skaits kopā ir palielinājies, tur bija 21, bet vēl ir arī vecās grupas. Kopā 49, es neprecīzi pateicu. Bet viņi šobrīd, mūsu digitālais centrs, paplašina savu darbību arī Latvijā un ir veikuši apmācības digitālajās kompetencēs pedagogiem Jelgavā un Liepājā. Protams, par to tiek maksāts, ja tas nav pavēlti. Nu, lūk. Un tāpat arī robotikas ieviešana visās pirmskolas izglītības iestādēs. Nu, un liels akcents tā kā tāds pilotprojekts iet arī centra sākumskolā. Nu tā. Labi. Tā. Tātad tehnoloģiskās darbnīcas darbojas, tās apmeklējuši 1000 skolēnu. Un tā ir runa par no Ventspils, bet arī no Kuldīgas, Liepājas, Jelgavas, Saldus, Smiltenes, Aizputes, Olainas, Skrundas, Alūksnes un Nīcas. Un mūsējie braukuši vadīt nodarbības, izbraucot Liepājā, Jūrmalā, Tukumā. Un tuvākā laikā plānots Kuldīgā, Liepājā un pat Alūksnē. Tas ir pēc vienošanās pamata. Plānots tad kopā 18. Gadā 1000 skolēnu. Tā tālāk. Nu, jau notika mums, ja nevaldos, trešais laikam IT izaicinājums, šis te konkurss klātienē un neklātienē, pirmā kārta neklātienē. Atgādināšu, pagājušā gadā piedalījās gandrīz 500 komandas no trim valstīm. Latvijas 360, Igaunijas vairāk, turpat 70, un Lietuvas arī tikpat. Nu, un mēs redzam otrā kārta, piedalījās 64 komandas, atzīmēts ar zilo Igauņu. Fināli tie ir, fināli. Ar tumši ķiršu sarkanu ir Latvija. Kā redzat, Latvijas geogrāfija ir diezgan izteikta, ir Kurzeme, Rīga, nu, Zemgale ir pa Jelgava tikai, Jelgava ir spēcīga šai ziņā, un diemžēl Latgalē tikai viena skola, kas komanda spēja iekļūt finālā. Iepriecina tas, ka no Ventspils iekļuva 13 komandas, un divas kļuva par laureātiem, arī viena izcīnīja pirmo vietu jaunākajā grupā. Nu, redzat, Lietuvas geogrāfija tāda diezgan vienmērīga, iekļuva viņiem divi, tās 10 komandas finālā. Nu, ceram, ka pastiprināsies šī te konkurence. Ir labi spēcīgi sadarbības partneri Igaunijā, Lietuvā. Nu, tas jau šo gadu ir plāns iesaistīt kādu no Skandināvijas valstīm. Nu, to digitālais centrs, tas būs atkarīgs no tā, kā izdosies atrast, kurā valstī sadarbības partneri. Iespējams, ka tie varētu būt Somi. Bet sagadījumā. Nu, bet mēs iesim plašumā, bet soli pa solim, ne lēcienveidīgi, ja? Tālāk. Un arī šitas IT būs konkurss arī šogad, jā, tas ir. Tam mēs esam rezervējuši līdzekļus budžetā. Labajā stūrī ir redzama karte. Pilsētā var redzēt, kā ir izbūvēta gaismas kabeļu infrastruktūra. Tā ir pašvaldībai piederoša bez rādio un televīzijas centra Latelekom un citiem. Un praktiski visas pašvaldības iestādes struktūrvienības ir pievienotas pie gaismas kabeļiem. Arī tagad Gāliņciemā mēs būvēsim
sabiedrisko centru biblioteku un arī tur gaismas kabels būs pieslēgts. Līdz ar to tiek nodrošināti ātri, droši, stabili interneta sakari, kas mūsdienās ir ļoti svarīgi ar lielām jaudām. Protams, arī komerces pieslēgums pie tā ir iespējams uz komerces noteikumiem. Nu, bez tam mūsu digitālais centrs, kā pašvaldības iestāde, ir atbalsta dienas visām Latvijas bibliotekām, visiem bibliotekāriem, 822 bibliotekāri. Šis atbalsta dienas darbojas no 2008. gada 10. Tad no digitālā centra apkalpo visus Latvijas bibliotekārus. Kopā tika sniegta palīdzība 20 tūkstoši problēmu gadījumos. Nu tā, tālāk. Nu, digitālais centrs ir galvenā iestāde sakarā valsts un pašvaldību vienoto klientu apkalpošanas centru vadības sistēmu. Nu, šobrīd tur ir 99 klientu apkalpošanas centri, 78 pašvaldībās. Tātad kopā 119 pašvaldības, vairākā puse apkalpo digitālais centrs. Nu, un arī izveidots bezmaksas oficiāls e-adreses pārlūks, ko pašreiz izmanto ap jau 1000 organizācijas. Apmēram 40% no visiem e-adreses lietotājiem. Un Ventspils pilsētā visi mūsējā digitālais centrs apkalpo. To varbūt nezinu šo te nacionālā mēroga darbību. Nu, profesionāli ļoti vadība digitālam centram. Man patīk, kā viņš strādā. Galvenais ap, tas ir labi. Tā, nu un tad dažādi pasākumi viņi organizēja. Lūk, aktīvi piesaista Eiropas Savienības naudu. Tālāk. Nu, šobrīd arī viņi realizē vairākus tādus pārrobežu projektus Latvijas-Lietuvas. Saistībā glābējam Baltijas jūras piekrastē. Tad ir viedais aprīkojums veciem ļaudīm. Jo projekts tiek strādāts. Ietruna par to, ka ja vecs cilvēks kādu brīdi nekustās, un tas ir ieprogrammēts, tad uzreiz iet signāls. Pašam cilvēkam nekas nav jādara. Nu, jums pieņemsim vecais tevs, vecā māte, ja? Jūs atstājat vienu, viņi tur kaut kādu laiku nepagrozās vai kā, tad nāk signāls. Jūs varat zvanīt vai kā, jums interesēties, kas ir noticis šo projektu. Cerams, ka viss labi aizies. Tad spēļu industrijas tātad šajā projektā piedalās nu, gūt pieredzi šajā nozarē. Nu, un tad liels projekts visas Latvijas pašvaldībām, koplietošanas IKT resursu attīstība pašvaldību vajadzībām. Kopējais finansējums ir 1,5 miljoni. Tas aptver visu Latvijas pašvaldības. Nu tā, tā kā digitālais centrs ir pirms 20 gandrīz gadiem izveidots un tik tiešām sevi attaisnojis ir. Tā? Nu, tas būtu īsumā. Viss, tā kā, ja ir kādas jautājumas, varat griezties pie viņiem.